Re! Viss ēters ir te! Plānoto Daugavpils skolu apvienošanu šodien vērtēja vairākas saimas komisijas. Pašvaldības skaidro, ka nepietiekamā skolēnu skaita dēļ cits risinājums nav iespējams. Savukārt deputāti aicina rast tādu modeli, kas apmierinātu gan skolēnus, gan viņu vecākus. Turpina Madara Līdzīte. Lai 7 Daugavpils izglītības iestādes nezaudētu vidusskolas statusu, kurās saskaņā ar noteikumiem jābūt vismaz 120 izglītojamajiem, pašvaldības izglītības pārvalde nākusi klājā ar risinājumu – apvienot blakus esošās skolas. Vislielākās domstarpības izskanējušas par 10. un 12. Vidusskolas apvienošanu, kura šodien tika vērtēta arī Saeimas Latgales apakškomisijā. Kopumā 10. un 12. Vidusskolā mācās attiecīgi 110 un 102 vidusskolēni. 12. Vidusskolā atveni 30% skolēnu dzimtā valoda ir mazākumtautību, 10. Vidusskolā mazākumtautību dzimtā valoda ir 99% skolēnu. Lai cik man sāp, ka skolai ir grūti nodrošināt vidusskolas posmu, es redzu, ka nākamajā gadā ir ļoti liels izaicinājums savā 10. Klasē tik skolēnu, lai skolēnu skaits būtu 120. 12. Skola uzzināja pusotru dienu iepriekš par šiem izmaiņām, plānotajām. Ja? Vecāki tāpēc arī bija tik ļoti šokēti. Ņemot vērā zemo dzimstību pēdējo gadu laikā, prognozes liecina, ka nākamo 10 gadu laikā vidusskolēnu skaits pilsētā samazināsies. Pilsētas mērs skaidro, ka nepieņemot pašreizējo piedāvāto izglītības pārvaldes modeli, Daugavpilī nākotnē varētu palikt tikai 4 vidusskolas. Daugavpilī nekas cits kā nenotiek, kā tikai un vienīgi ministru kabineta noteikumu, izglītības likumu un attiecīgi izglītības zinātnes ministrijas vadlīniju izpilde. Saeimas deputāti aicina pašvaldību pārskatīt lēmumu par skolu apvienošanu. Vai apvienošanā galvenais nostiprināt kvantitatīvos rādītājus vai kvalitatīvos? Kvalitatīvu vidusskolu pārvēršot vai savienojot ar citu, principā ir atmetiens atpakaļ, jo tās programmas, pedagogu kolektīvs, tas atkal ir jāgatavo no jauna. Deputāti pauž cerību, ka par skolu apvienošanu Daugavpilī tiks rasts kompromiss, kas apmierinās ne tikai pašvaldību, bet arī skolēnus un viņu vecākus. Madara Līdzīte, Latvijas televīzija.